Tulkots no Air Bazo. Es esmu pāri tev, un šoreiz es to tā arī domāju. Skatoties uz tavām bildēm, es neko par tevi nejūtu. Pievilkšanās starp mums ir aizgājusi. Tu neesi tas, uz kuru es skatos. Tā esmu es, uz ko es skatos. Manu smaidu, acīm, mīlestības savaldzināta. Agrāk es varēju tevi lūgties atpakaļ, bet tagad es lūdzos pēc sevis atpakaļ. Es agrāk biju atkarīga no tevis un nezināju blaknes no tā. Es beidzot spēju sevi nogriezt un nemīlēt tevi. Man pietrūkst mani smiekli un laiks, kad es redzēju pasauli krāsaināku. Tu izņēmi dzīvību no manis, un es lūdzos pēc tās atpakaļ. Varbūt atradīšu mīlestību atkal šogad, bet šoreiz zināšu labāk un atšķiršu. Tu man neatbildēji ar tādu pašu mīlestības līmeni, kādu devu tev. Tā ir sāpe un vilšanās par vienpusējām jūtām, kā arī cerība uz dziļāku saikni un apņemšanos. Dziesmas izpildītāja Jessie Ware. Dziesmas nosaukums Seju love me, saki, ka tu mani mīli. Dziesmas vārdi ir šādi. Saki sejā, ka mīli mani, man tas ir vairāk vajadzīgs kā tavi apskāvieni. Vienkārši saki, ka vēlies mani, tas ir viss, ko prasu. Sirds plīst no tavām kļūdām, jo es nevēlos iemīlēties. Ja nevēlies mēģināt, bet viss, par ko es esmu domājusi, varbūt tu varētu. Un mīļais izskatās, ka mums pietrūkst vārdu, ko pateikt, un mīlestība peld prom. Vienkārši saki, ka mīli mani tikai šodien, un nedod man laiku, jo tas nav tas pats. Gribas sajust degošas liesmas, kad saki manu vārdu. Gribu just, ka kaisla ieplūst manos kaulos kā asinis pa manām vēnām, jo es nevēlos iemīlēties, ja nevēlies mēģināt. Vai tu nepaliksi? Vai tu nepaliksi? Lēnām, lēnām tu skrien pēc manis, bet vai tu mani vispār pazīsti? Kāds man teica, ka mīlestība kontrolē visu, bet tikai tad, ja tu zinātu, jo es nevēlos iemīlēties. Nē. Ja nevēlies mēģināt, vai tu varētu kādreiz mēģināt? Dievs pamodinās mīlestību tavā vīrā. Dievs dos instrukciju un tavs vīrs atsauksies Dieva aicinājumam. Tavs vīrs nāks dedzīgi, lai būtu ar tevi. Ja redzi bites sev apkārt, šis ir tavs apstiprinājums, ka tavs saldums ir jūtams viņam un vēlas tevi atrast. Viņš sapratīs, ka tu biji visu šo laiku viņa acu priekšā un sapratīs savu muļķību. Tu šo atklāsmi saņēmi pirmā, bet viņam tas prasīja ilgāku laiku saprast, ko Dievs dara. Viņš sapratīs, ka tu esi Dieva nolikta priekš viņa. Viņš tavas vajadzības neņēma nopietni, izvēlējās bēgt un dzīvot lepnumā. Dievs pieļāva, kā dalieties fiziski, lai viņš iziet procesu un mācās no Dieva, un tad viņš atgriezīsies un vēlēsies pret tevi labāk izturēties. Kad devu ziņu par to, ka man vairs nav jūtu, nav pievilkšanās, jo agrāk lūdzos viņu nākt atpakaļ, bet es tagad gribu sevi atpakaļ. Tā ir viņam vēl viena iespēja nākt, bet vajadzēs pierādīt. Gribu redzēt, ka cenšas. Sirds paliek augsta pret viņu, jo izdara kļūdas un sāpina. Atraida, vaino, izturas tā it kā būtu upuris, bet es tikai pasaku, ka mani sāpina. Tad nāca ziņa no viņa, ka viņš sevi sācis vākt kopā. Ir daudz raudājis, gājis cauri ciešanām, kliedzis, tā ka kaimiņi izvairījās. Lūdzies pēc nāves, mēģinājis darīt galu, lietas laustas, daudzītas. Domas mocīja, nespēja pagulēt. Kopš aizgāja viņam ir bijušas ciešanas, grūtības, bet beigās atvainojās par iepriekšējām sliktām lietām, ko sarunāja dzērumā.